Cilvēks pārvietojās ar skeleta muskuļu palīdzību. Dzīvnieki arī pārvietojas dažādos veidos. Bet vai pārvietojas un kustas augi? Nu, nedaudz kustās gan. Bet kā tad augiem tas izdodas, ja augiem nav ne skeleta, ne muskuļu? Kas balsta augus? Šajā tematā jāiemācās, kā ir izvietoti vadaudi un balstaudi dažādos auga orgānos. Kāda ir to nozīme auga orgāna balstīšanā? Un kas ir šo iekšējais spiediens un kā to var pētīt? Kas tad īsti balsta augus? Augus balsta, balstaudu un vadaudu biezie šūnapvalki. Un tātad šeit var redzēt, ka citas šūnas ir lielākas, citas mazākas, bet balstaudi izceļās ar to, ka tiem ir ļoti, ļoti biezi šūna apvalki. Un pateicoties šiem biezajiem šūna apvalkiem, auga daļas ir cietas, izturīgas, un tās tik viegli nelūst gan no vēja, gan no citu organismu pieskārieniem. Šeit arī ir redzams tātad īsts mikropreparāts, tā kā to var redzēt mikroskopā. Tas ir zilā krāsā, tāpēc, ka ir iekrāsots. Un tātad šeit ar burtiņu B ir apzīmēti vadaudi, kuri atrodas izvietoti konkrēti pa tādām tā kā kaudzītēm. Biologi saka kūlīšos. Un var redzēt, ka arī šīm šūnām ir biezāki apvalki. Un vēl ir ļoti svarīgi, lai augam būtu šūnās iekšējais spiediens. Auga šūna ir piepildīta ar citoplazmu, citoplazmā atrodas citas auga šūnas sastāvdaļas. Ja auga šūna citoplazma ir piepildīta, tad augs ir stingrs un izturīgs. Bet ja kaut kādu iemeslu pēc ūdens tiek zaudēts un citoplazma sarūk, tad šūnas paliek tādas nestipras, tā kā izpūties balons. Un arī mēs redzam ārpuses, ka augs ir savītis, palicis mīksts un ļengans. Kā tad vadaudi un balstaudi ir izvietoti? Lapās vadaudi un balstaudi izvietojas dzīslās. Tad dzīslās ir īpašas vadaudu šūnas, trahejas, traheīdas un sirdstobri, un apkārt tām atrodas balstaudi. Un gan vadaudu šūnām ir biezāki šūnapvalki, gan arī balstaudu šūnām ir biezāki šūnapvalki. Un augu lapās dzīslas mēs varam saskatīt bez nekādām palīgi ierīcēm, tad tās ir šie te vadaudu kūlīši ar balstaudiem apkārt, pa kuriem var pārvietoties ūdens un ūdeni izšķīdušās vielas. Stungā, kā es jau iepriekš rādīju, tātad šis ir mikropreparāts, vadaudi ir sakārtojušies kūlīšos, un šiem kūlīšiem apkārt ir arī biezāki balstaudi. Savukārt saknēs, vadaudi parasti sakārtojas saknes vidū. Tu jau zini, ka saknēs uzsūkšanas joslā ir īpašas šūnu izaugumi spurgaliņas, kas uzsūc ūdeni un izšķīdušās vielas no augsnes. Tas nonāk līdz saknes vidum līdz vadaudiem, un tad pa vadaudiem tiek nogādāts uz augšu, uz stumbru un lapām. Un arī var redzēt, ka šiem vadaudiem apkārt ir biezāki šūnu apvalki, un apkārt esošajiem balstaudiem arī biezāki šūnu apvalki. Protams, ka loģiski, ja mēs mācāmies par auga vielu vadīšanu, tad jāzina arī, kāda ir stumbra uzbūve. Un stumbra uzbūve sakojoša, ja mēs paņemtu vienu mazu gabaliņu, pārgrieztu to tā kā vienā mazā šķēlītē, tad mēs ieraudzītu šādu izskatu. Nu, un tātad stumbram ir serde pašā vidū. Veciem kokiem serde parasti var gadīties, ka dažādu baktēriju un sēņu ietekmē paliek tāda kā drupataina, saka satrup, ir trupe. Tālāk apkārt ir koksne, kuru veido ļoti cietas šūnas ar ļoti daudz balstaudiem, ar ļoti bieziem šūnu apvalkiem. Tad ir veidotā jaudi, kas atrodas tieši zem mizas. Veidotā jauda ir tie, kas stauja dalās, un tāpēc koka stumbra saugrasnumā. Un ir miza, kura sargā koka stumbra no ārējās vides.
Nu, un tad ir tā, ka šie te vadaudi, kuri vada ūdeni un izšķīdušās vielas, atrodas dziļāk koksnē, un pa tām no saknēm uz augšu dodas ūdens un minerāla vielas. Bet tuvāk mizai, tuvāk šiem veidotājaudiem ir tā kārta, kur ir tie vadaudi, tātad cietstobri, pa kuriem pārvietojas ūdens ar izšķīdušajām barības vielām ar cupuriem. Un cilvēki to mēdz izmantot dažās situācijās, piemēram, kļavām un bērziem, pavasarī pirms lapa plaukšanas no saknēm tiek nogādātas uz pumpuriem barības vielas, cukurs, un tāpēc cilvēki tecina bērzu un kļavu sulas, lai iegūtu saldu šķidruma dzeršanai. Koks aug tātad pirmajā gadā, mas koksnes gabaliņš, nākamajā gadā paaug vēl gabaliņš, nākamajā vēl, un tā katru gadu pieaug klāt pa gabaliņam. Un katru gadu koka stumbrs kļūst vien resnāks un resnāks. Tik ilgi, cik koks dzīvo, vai tie 50 gadi, vai 500 gadi, vai 5000 gadi, visu šo laiku katru gadu šī te koks nepieaug. Vasarā koks aug ātrāk un veidojas gaišās joslas, jo šajā laikā aug ātri. Savukārt ziemā koks gan izneaug un veidojas tumša josla, un tad mēs pēc šiem te joslām pēc gadskārtām varam saskaitīt, cik gadu ir kokam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gadi. Pie tam koks neaug vienmērīgi visās pusēs. Parasti ziemeļu pusē koks neaug nedaudz mazāk, dienvidu pusē koks neaug vairāk. Ja kādā gadā ir bijis augstāks vai sausāks, tad tajā gadā koks neraugusi mazāk. Ja ir bijuši ļoti labi apstākļi, pietiekami silts un pietiekami mitrums, tad tajā gadā koks neraugusi vairāk un šī gadskārta platāka. Un pētot koku gadskārtas, īpaši veco koku gadskārtas, cilvēki var izpētīt, kādi laikapstākļi bijuši pagātnē. Tā ir tā tāda laika mašīna. Nu, un te īsts koka stumbru šķērsgriezums var redzēt tātad. Pirmais gads var redzēt, ka ir bijis lietus periods un izveidojusies platākas joslas, ir bijis sausuma periods un bijušas sausākas joslas, un šis koks arī pārcietis mežu ugunsgrēkumu, redzēja, ka vienā pusē tas ir bijis apdedzis, bet pēc tam tas viss ir aizaudzis un koks dzīvojas tālāk. Stumbri ir ļoti svarīgi, jo pirmkārt stumbrs pats ir koka lapas pretī saulē, un ja saules gaisma nebūs pietiekama lapām, tad tās neveidos fotosintēzi. Tad no stumbra veidojas zare lapām, kuras veic fotosintēzi un uzkrāj barības vielas. Šīs barības vielas var uzkrāties gan pašā stumbrā, gan arī auga saknēs. Un stumbrs arī vada un uzkrāj vielas. Un šis ir viens no eksperimentiem, ko ir iespējams taisīt, lai pārbaudītu, kā izskatās stumbrā vadaudi. Iemērcot jebkādu augu, ūdenīkam pievienota krāsvīla, pēc kāda laika redzēja, ka šī krāsvīla pārvietojusies pa stumbru uz augšu un nonākusi šajā gadījumā līdz ziedam. Un tad, pārgriežot stumbru kādā no vietām, var labi saskatīt, kurā vietā un kā ir izvietoti vadaudi, jo tie ir iekrāsojušies no šīs krāsas. Vadaudi, tad sakārtojas vadaudu kulīšos. Šajā gadījumā tad kukurūzas sakne, kā es jau rādīju, tātad saknē vadaudi sakārtojas saknes vidiņā. Un šeit ir ļoti lielas trahejas. Trahejas ir nedzīvas šūnas, kuras ir sakārtotas vienotē galā, un tāpēc veidojas tā kā tādi tā kā caurulītes, kas ir pat visa auga garumā, sākot no saknes un beidzot ar zaru galiem. Un var redzēt, ka šīm šūnām ir biezāki šūnā falki, lai būtu šie te vadaudi izturīgāki. Un blakus ir sirdstobri, tās ir dzīvas šūnas. Pa trahejām pārvietojas ūdens ar minerālu vielām uz auga lapām, savukārt pa sirdstobriem vielas pārvietojas uz turieni, kur vajag. Un tur būs tad šie te šīs barības vielas glikoze, cukurs. Un ļoti bieži ir tā, ka glikoze pārvietojas no auga lapām uz saknēm, un saknē uzkrāja šīs barības vielas, un tad mēs tās ēdam, piemēram, burkānus un bietas,
Nu, ir saldi. Šajā attēlā ir kukurūzas stumbrs, un tā kā tas ir stumbrs, tad šies te vadaudi ir sakārtojušies pa grupām, jeb kūlīšos, kuriem apkārt ir balstaudi. Tātad vidū ir trahejas un traheīdas. Nu, izskatās pēc acīm un mutes, vai ne? Un apkārt ir biezāki balstaudi. Nu, tagad, piemēram, pavasarī tulīt sāk saukt rabarberi, ja mēģina nolaust rabarbera kātu, tas nemaz tik viegli neizdodas, jo šie te vadaudu kūlīši ir ļoti cietiem balstaudiem, un pārplēšot pašu stumbru, šie vadaudi nepārplīst. Tā kā tādi diegi velkās līdzi un karājās. Tātad, vadaudi ir trahejas un traheīdas nedzīvās šūnas, pa kurām pārvietojas ūdens un izšķīdušās minerāla vielas, un šīm šūnām ir ļoti biezi šūnā falki. Savukārt, sietstobri, tātad šeit blakus, ir dzīvas šūnas, tās neveido garas caurulītes, pa tām vielas pārvietojas no šūnas uz šūnu, un šeit pārvietojas ūdens ar izšķīdušajām barības vielām ar glikozi un ar cukuru. Šūnu iekšējais spiediens, zinātnieki saka, turgors. Vari šo vārdu neatcerēties tā, lai to varētu uzrakstīt, bet tad, kad tekstā ir ieraugi vārdu turgors, tad vajadzētu saprast, ka tas ir šūnu iekšējais spiediens. Nu, kādreiz mums gadās, ka mēs aizmirstam aplaistīt kādu istabas augu, un tas izskatās savītis. Jo šūnas ir zaudējušas iekšējo spiedienu jeb turgoru. Nu, aplijot augu, ja tas vēl nav gājis bojā, atkal ūdens atjaunojas šūnas, un augs atkal atjauno savu stingrību jeb turgoru, un atkal izskatās labi. Uz šūnām iedarbojas sāls, cukurs un citas vielas. Un tulīt redzēsi, kā jāveic būtu laboratorijas darbs, skatoties mikroskopā, bet kas notiek ar sīpolu šūnām, ja tās ievieto sāls vai cukura šķīdumā. Nu, tātad, ir vajadzīgs mikroskops, ir vajadzīgs sīpols, nazis, ar nazi sīpolu sagriež vairākās daļās, un ir vajadzīga šī te plēvīte, kas ļoti izturīga un stingra. Sīpola sadala pa lapiņām, un lapas iekšpusē ir šī plānā plēvīte, kuru vajag sagriezt tādos gabaliņos, ko ērti apskatīt mikroskopā. Tātad tiek sagriezts gareniski un šķērseniski, veidojas tādas tā kā rūtiņas. Un tad ar pinceti var paņemt vienu no šie te rūtiņas un noplēst šo te sīpola virsmeziņas gabaliņu. Tātad ļoti plāna viena šūnu kārtiņa. To var ievietot vai nu destilētā ūdenī, vai nu šajā gadījumā tas tiek ievietot cukura šķīdumā uz 10 minūtēm. Un pēc tām 10 minūtēm tiek veidoti preparāti. Lai sīpola šūnas liek labāk saskatīt, pilina uz stikņa nevis ūdeni, bet joda šķīdumu. Joda šķīdumā ieliek šo sīpola virsmeziņas gabaliņu, uzliek sega stikliņu, piespiež tā, lai izspiestu gaisa burbulīšus, bet vienalga jāreķinās, ka gaisa burbulīši šeit paliek, nu, lai no tā, ka mēs mikroskopā ieraugam kaut ko jaunu. Ar audumu vai filtpapīru vai papīra dvielu noslauka lieko šķidrumu un skatās mikroskopā, kas nu ir redzams. Tad ir jāiegūst asumu, pagriežot makroskrūvi un mikroskrūvi. Ar revolveri var mainīt palielinājumus, bet vienmēr mēs sākam ar īsāku objektīvu ar mazāko palielinājumu. Nu, un jūs paši esat mēģinājuši fotografēt. Nu, un tad šeit var redzēt, ka citoplazma ir atrāvusies no šūnas apvalka, un ir notikusi parādība, kuru biologi sauc par plazmolīzi. Tā tulī parādīšu, kā tas izskatās. Nu, tātad šeit, kā tas izskatīto, šoreiz iekrāsots ne ar jodu, bet ar zilo krāsu. Tad var redzēt daudzas šūnas. Tātad katrai šūnai var saskatīt šūna falku. Membrānu saskatīt nevar, jo tā ir pārāk plāna. Dažām šūnām var saskatīt kodolus,
Nu, un tad citoplazma ir iekrāsota zilā krāsā. Un var redzēt, ka sāls šķīduma vai cukura šķīduma ietekmē citoplazma zaudē ūdeni, paliek tāda tā kā mazāka, un šūna paliks mīkstāka, un kopumā viss augs paliks mīkstāks. Labā ziņa ir tāda, ka, ja tas augs nav nogalināts, tad, ievietojot to tīrā ūdenī, šūnas atkal atgūs zaudēto ūdeni, citoplazma atkal paliks pilna, piepildīs visu šūnu, un augs atkal būs stingrs. Kā var veikt šādus pētījumus un kāpēc? Nu, varbūt ir vērts padomāt par to, ka visas dzīvās būtnes ir līdzīgas, gan augi, gan dzīvnieki, gan cilvēki darbojas līdzīgi. Un dažkārt gadās, ka cilvēkiem vajag atjaunot ķermenī ūdens daudzumu, ja viņiem ir bijusi kāda saslimšana, viņš vai nu par mazi dzēris vai ūdeni ir zaudējis, un tad slimnīcā cilvēku pievieno pie sistēmas un pilina asins ritē pa taisno iekšā ūdeni. Bet izrādās, ka tas nav ūdens, bet fizioloģiskais šķīdums. Jo ir arī vēl cits process. Ja to apskatītos, kā šīs sīpulu šūnas izskatās, tad, kad ieliktas destilētā ūdenī, tad izrādītos, ka šīs šūnas ir piebriedušas pilnas. Tāpēc, ka šūnās ir neliels sāls daudzums, ja apkārtējā vidē ūdenī sāls nekāda nav, tad šis te ūdens cenšas atšķaidīt šūnas esošo sāla šķīdumu un piepilda šūnas pilnākas ar ūdeni. Ja cilvēkam asinsritē ielietu tīru ūdeni ar sistēmu, tad asins šūnas uzņemtu ļoti daudz ūdens, lai atšķaidītu to sāla daudzumu, kas ir asins šūnās, un pārsprāktu. Un tāpēc cilvēkam sistēmā, lai iekšā nevis tīru ūdeni, bet fizioloģisko šķīdumu, kurā ir neliela sāļu koncentrācija, tikpat liela kā šūnās, lai šūnu citoplazma nemainītu savu lielumu. Ja tu izdomāsi, ka vajag istabas augus aplaistīt ar barības vielas šķīdumu un pagatavosi to nepareizi, tad aplējot ar šo mēslojumu, šūnas zaudēs šķidrumu, jo tagad ārpus šūnas būs lielāka sāļu koncentrācija nekā šūnā, un ūdenis dosies no šūnām ārā, un augs nokaltīs. Ja tu redzi, ka es pēc auga aplaistīšanas minerālu vielām tas sāk vīst, tas, ko tu vari darīt, uzreiz momentā nomainīt augam augsni, noskalot saknes, kārtīgi aplaistīt, lai šīs minerālu vielas augsnē vairs nebūtu tik daudz, un augs atkal atjaunos savu turgoru, tātad atkal būs pilnas šūnas ar citoplazmu un augs atkal dzīvos tālāk. Nu, ja tu nokavēsi un augs būs jau zaudējis šķidumu tik tālu, ka vairs nevarēs dzīvot, tad atjaunot augu neizdosies. Eksperiments, ko mēs varētu veikt klasē, tad paņemt sīpolu šūnas, ievietot tās dažādos sāla šķidumus, piemēram, pagatavot vienu sāla šķīdumu, kur ir teikarot sāls uz glāzi ūdens, otrā divas teikarotas uz glāzi ūdens, pagatavot preparātus, paturēt pa 10 minūtēm katrā šķīdumā un paskatīties, kā šis sāla šķīdums ietekmē sīpola šūnu turgoru, kā notiek plazmolīze, vai sāla šķīduma koncentrācija ietekmē to, cik spēcīga būs šī plazmolīze. Šajā tematā tev jāiemācās, kā ir izvietoti vadaudi un balstaudi dažādos auga orgānos, saknēs, stumbrā un lapās. Jāmāk pateikt, kāda ir šo audu nozīme auga orgānos un saprast, kā var veikt pētījumu par šo iekšējā spiediena nozīmi un par sāls vai cukura šķīduma ietekmi uz sīpulu virsmiziņas šūnu iekšējo spiedienu.